Vairāk simti cilvēku šodien piedalījās gājienā Rīgā otrā pasaules kara leģionāru piemiņai. Tradicionāli piemiņas pasākums notika arī karā kritušo latviešu karavīru kapos Lestenē. Latvijas televīzijas aptaujātie pasākumu dalībnieki atzina, ka viņiem šī ir diena, kad godināt savus karā kritušos tuviniekus un svinēt patriotismu. Kopumā diena aizvadīta mierīgi, aizturētas divas personas. Vairāk Vītis Ānstretes sižetā. Un pulku stājamies! Dziedot leģionāru dziesmas gājiena dalībnieki sāka ceļu no Jāņa baznīcas Vecrīgā līdz Brīvības laukumam. Noteikti vispār patriotiski dienas to noteikti redzu kā tādu patriotisku izpausmi. Pieminēt cilvēkus, pieminēt mūsu senčus, kas par mums ir lējuši asins, par to, lai vienkārši mēs būtu šobrīd brīvā Latvijā. Un tīpaši noteikti šajos apstākļos tas ir svarīgi. Lai latvietību uzturētu, latvietiem ir pienākums atnākt. Kamēr kājas nes, tikmēr jānāk. Ziedus pieminekļa pakājē nolika arī leģionārs Edgars Vēveris no Aknīstes. Cik jums bija tolai gadu? Toreiz vai tagad? Kam toreiz? Jā, nu toreiz man 19 gadu bija. Un, kā saka, kad mani, es jau biju pirmajā tūrē, kas sausa iekšā. To sešos gadus, es tainīgi sešos gados biju. Nu, un par šiem gadiem, kas pašreiz, nu tad redziet, kāds stāvoklis ir, jo man jau tagad ir 99. iet. Kopumā gājiens aizvadīts mierīgi, aizturētas divas personas, starp tām Eiropas parlamenta Latvijas deputātes Tatjana Ždanokas palīgs, Jelgavas domas deputāts Andrejs Pagors no Latvijas Krievu Savienības. Sākti trīs administratīvā pārkāpuma procesi. Kā ierasts leģionāru atceres pasākumi vēlāk pēcpusdienā turpinājās šeit Lestenē, kur skanot dziesmām un amatpersonu uzrunām pulcējās leģionāru tuvinieki. Es pieminētu savu tēvu, jo man tēvs arī bija leģionārs. Bijam jau kapiņos no rīta un uzdedzam tur svecītis. Šeit ir Abrickis tur. Kazimirs. Krustēvs, brālēts. Vienas brālēts tur, kur ir krituši. Prātai. Paldies! Mans tēvs cīnījās Ziemassvētkaujās, 64. Gadā šeit. Nu, viņš jau ir viņa saulē. Interesanti bija tas, ka tētis par šīm kaujām klusēja par tām epizodēm, bet tad, kad es viņu iesēdināju mašīnā un mēs braucām uz Lesteni, tas viņš vienmēr sāk stāstīt. Gribēja pēdējo reizi atbraukt uz Lesteni, atvedīties. Dažus mēnešus pirms aiziešanas. Tolaik Vācija leģionā iesauca 110 līdz 115 tūkstošus okupētās Latvijas iedzīvotāju. Vita Anstreti Vožepickis, Latvijas televīzija.